Ziemassvētku gaidīšanas laiks ir tas brīdis, kad aizdomājamies par garīgām vērtībām, vēlmi palīdzēt otram un vienkārši dzīvot saticīgi. Labestībai gan nebūtu jāuzplauks tikai mēnesi pirms svētkiem, šo sajūtu vajadzētu nostiprināt visa gada garumā, gluži kā to spēja labdarības veikala īpašnieks, Ogres Baptistu draudzes loceklis un vienkārši labsirdīgs cilvēks Mārcis Zanribs. Šoreiz Latvijas stāstos tiksimies ar ogrēnieti, kurš ikdienas apkārtējiem sniedz palīdzīgu roku un vairo labo katrā pretīm nācējā.